Nē, es nekā neteiktu, kurā gadījumā. Tu paklusēsi? Pateikt, šo, ka vispār nekā gudru pateikt nevar. Smalk mašīna atkal darbojās. Kas filmē? Kad tu filmē? Kas tu filmēšana? Ejam ārā, paskatās. Kas tu filmēšana? Idiot. Mani. Ritroka, pracīša, izģērbs. Paiet tālāk, bišķi. Notiek. Paldien, es atvērojos. Aha. Mēs šeit nedaudz patraucēsim. Tad mēs pieiesim tuvāk nedaudz, ieskatīsimies jums acīs. Un tad mēs atkal paiesim tālāk. Un tā šī par interviju ar grupu. Neviens negribēja mirt. Neviens negribēja mirt divatā. Bundzinieks. Šī grupa bundzinieks. Mēslu stāciņš ir. Un šis grupas galvenais solo ģitārists. Dvēselis DJs. DJs Dvēseli. Kāds nu viņš ir? Cēlēs augšā. Graudu asfaltus. Rektā ir tāds kogu īstenībā. Tu izvēbi tikko. Rīvien atpakaļ. Ne, mēs gribējām parādīt, kā izdēma. Gribējot sacīt. Tas noteikti ļoti ātri. Tātad ir. Brit rock vārā jāpiņ izdēma. Šādi tas noteikti. Turpinājums. Kā tiek izdzērti? Kā tiek izdzērti kreku?